Re, viss ēters ir te! Uz Rēzekni no Rīgas, kā arī pretējā virzienā, kopš šīs nedēļas kursē jauni ekspreša vilcienu reisi. Nepilnu 3 stundu laikā nokļūt galvaspilsētā šo iespēju rēzeknieši uzteic. Taču vilšanos radīs kursēšanas laiks. Vilciens Rēzekni atstāja pēcpusdienā, kad vairumam darba laiks vēl nav beidzies. 14.46. Precīzi kā rakstīts grafikā. Pasažieru vilciena vagoni ieripo stacijā Rēzekne 2. Tas ir jaunais, darba dienās ieviestais ekspresa reis. Līdzīgs līdz šim kursēja tikai brīvdienās. Man arī cīši īpriecinoja viesas, ka ir tādas īspējas būs arī darba dienos, bet tad es īraudzēju tos laikus, un tad man tāds, nu, bija tāda pleka sajūta. Vilciņi zem 3 stundam ir super īspēja to risinot, bet divam žēl tie laiki ir tādi, ka, nu, kas neko arī atskot nekai cilvēkam, kas ikdīnā strodē, neko nerisinoja. Šobrīd pēdējais pasažieru vilciens no Rēzeknes izbrauc īsi pēc 4 pēcpusdienā, tātad laikā, kad vairumam darba diena vēl nav beigusies. Pēc tam vakarā ne vilcienu, ne autobusu reisu uz Rīgu nav. Savukārt, dodoties pretējā virzienā, Rēzeknē var nonākt tikai pusdienlaikā. Vilciena jaunais reiss šo problēmu nerisina. Galvenais iemesls, kāpēc ir tieši šādi laiki, ir vilcienu sastāva pieejamība. Faktiski citos laikos brīvu vilcienu nav. Un šobrīd runājot tieši par vilcienu sastāviem, tiek faktiski izmantot jau gandrīz maksimālā visu vilcienu kapacitāti Latvijā. Autotransporta direkcijā RTV norāda, ka iedzīvotāji nav vērsušies ar sūdzībām. Stacijā sastaptie pasažieri vai sagaidītāji pārsvarā jauno iespēju vērtē pozitīvi, taču atklājas citas nianses, kas sagādā neērtības. Ērti, kad naktī ir tas vilciens, jā, 4 tu atbrauc un tev visa, nu, diena ir tur par Rīgu, jā, darboties. Tāpat arī es uzskatu, ka arī no Rīgas jābūt kaut kas, kas naktī iet, lai to visu dienu varētu pavadīt tai pašā Rēzeknē. Kur jūs nopirkāt biļeti? Pašlaik mēs to lemjam, laikam pie konduktoru, ja kas ir slēgt, es tā sapratu. Es skatos, ka tur tirgo, acīm redzot, biļete vēl nav nopirkta, jo nezinām, kur. Nu, kā būtu jums ērtāk? Nē, nu, protams, kasē un caur internetu. Taču pasažieru vilciens mājaslapā norādīts, ka biļeti konkrētajam reisam var iegādāties kasē. Pārvadātāja pārstāvis atzīst, ka kases stacijā Rēzekne 2 pagaidām nestrādā, bet tas tāpēc, kad nulikā darbā pieņemtais kasieris saslimis. Tātad vismaz pagaidām biļešu pārdošana konkrētajos reisos paliek uz konduktora pleciem. Ka pasažieru plūsma tur tomēr, nu, ir diezgan ievērojama, un cilvēkiem arī būtu jābūt šeit iespēja darbdienās izpirkt šīs rezervētās biļetes vai arī iegādāties konkrētam braucienam. Kasi atvērta gan nav plānots Indrā. Uz šo Krāslavas novada ciematu netālu no robežas ar Baltkrieviju pasažieru vilciens nekursēja jau vairāk nekā 20 gadus, taču kopš pagājušās svētdienas tas atkal gan tikai brīvdienās ir iespējams. Rentabilitāte vēl tikšot vērtēta, bet vietējie iedzīvotāji ir gandarīti. Ja jābrauc pie daktariem, tad tas, vai studentiem tas ir svarīgi agri no rīta. Ne jau tik vēlu arī nevajag. Nu, apmierina. Kā ir, tā ir, bet tas ir labi. Tas ir ļoti labi, ka tomēr tas vilciens ir. Tikmēr autotransporta direkcijā norāda, ka vēl tiekot izvērtēts vai līdzīgi kā uz Rēzekni, arī uz Liepāju brīvdienās kursējošos vilcienu reisus neieviest arī darba dienās. Dinieja Ļanava, Māris Justs, RTV.